Laikā, kad ievērojami pieaug pieprasījums pēc bērnu un jauniešu psihiskās veselības speciālistiem, rindas uz pakalpojumiem var sasniegt pusgadu. Labā ziņa – akūtos gadījumos tās ir ievērojami īsākas. Speciālisti izvērtē, kuros gadījumos gaidīt nedrīkst. Un pašlaik to arī bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs. Tajā varētu sniegt plašāku pakalpojumu apjomu bērniem no visas Latvijas un turpina Zando Zobalode. Depresija, trauksme, paškaitējums, domas par pašnāvību, pārmērīga vielu lietošana un arī ēšanas traucējumi. Tie visi ir psihiskās veselības traucējumi. Ar kādu no šiem vai citiem saskaras piektā daļa bērnu un pusaudžu, desmitajai daļai psihiskā veselība rada grūtības ikdienas dzīvē. Kādas pusaudzes māma mums anonīmā telefona sarunā atklāja, ka pirmos iedīgļus meitas traucējumiem viņa pamanīja pirms dažiem gadiem, bet sākotnēji viņai trūka zināšanu, lai to laikus risinātu. Viņa sāka lietot apreibinošās vielas un sāka pīpēt, ko es viņu pieķēru pie rokas. Viņa ir introvertais bērns un pēc tam viņa vienkārši ļoti strauji sāka zaudēt svaru. Tā, ka tur, nezinu, nedēļas laikā pāris kilogrami, kas jau bija acīm redzot. Vairāk nekā 1,70 m garā meitene svēra vairs tikai 49 kilogramus. Māma palīdzību atrada pusaudžu resursu centrā un caur to tika novirzīta pie bērnu slimnīcas psihiatriem. Psihiatra Ilze Mežraupe norāda, ēšanas traucējumi ir psihiska saslimšana un akūtā situācijā pie palīdzības var tikt ātri. Kad ģimenes ārsts nosūta, apraksta stāvokli un tālāk mēs izvērtējam nepieciešamību, cik ātri ir pacients jāpieņem. Un ir izveidots arī kontakta tālrunis, kas ir pieejams arī slimnīcas mājaslapā, kā arī anoreksija.lv. Bērnu un jauniešu psihiatra Karīna Bēnerte uzsver, ir diagnozes, kuru slimniekiem iespējami ātrāk jātiek pie speciālista. To mēs arī cenšamies. Tiešām mēs skatāmies uz rindu. Mēs mēģinām atdalīt zaļos, oranžos un sarkanos pacientus, kurš steidzamības rinda. Pieprasījums pēc bērnu un jauniešu psihiatru pakalpojumiem ir augošs. Bērni trīskāršojies konsultāciju skaits par bērnu paškaitējumu, taču speciālisti to vairs nesaista ar pandēmijas ietekmi. Ir pieaugusi izpratne, mazinājies kauns vērsties pēc palīdzības. Neskatoties uz to, ka pagājušajā gadā mēs palielinājām par 30%, piemēram, bērnu psihiatra konsultāciju skaitu ambulatori, tad tas nav īsti ietekmējis mūsu rindas garumu un joprojām uz pirmizēju konsultāciju pie bērnu psihiatra, bērnu slimnīca rinda ir ap 6 mēnešiem. Mamma, ar kuru sazinājāmies, stāsta, pirmie padomi tika saņemti laikus, sākotnējais apdraudējums novērsts. Taču rindu dēļ tālāka terapija bijusi uz viņas pleciem. Saņemot tās sākotnējās instrukcijas no Juglas ielas speciālistiem, tur viss ir forši, bet ņemot vairā to, kad ir jāgaida rindā tik ilgi, un tomēr tas laiks iet un laiks šajā gadījumā ir svarīgs, tad viss pārējās lietas ir atkarīgas no mammas maka biezuma. Mamma norāda, ka valsts atbalsts būtu svarīgs. Piebildīšu, ka pašlaik bērnu psihiskās veselības pakalpojumu pieejamības palielināšanai un uzlabošanai bērnu slimnīcas teritorijā top psihiskās veselības centrs. Speciālisti cer, ka tas durvis vērs jau šogad. Zando Zobalode, Egars Kovaļevskis un Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.